Kaut kā Jēzus saskatīja mūsu nevis mūziku, nevis upurus, nevis tos, kas atstāti zem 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 zemīgi un barīgi. Viņš saka, tu! Es saku tev, savā situācijā, ar tavu izglītību, ar tavu pasisnes nesmuko bildīt. Es saku tevi! No kuriem varbūt radinieki neko daudz par tevi nedomā? Varbūt tu pats par sevi domā, ka tu jau esi nolemts un ka neviens tevi nepalīdz. Ceļš, jāsaka. Ceļš, un, un tas ietver sevī dramatisku pārmaiņu cilvēku dzīvē, pārējot no sakāves un noguru mentalitātes uz apņēmības un cilvēka izpētes. Sāktā meklējuma, gudrība, uz tādu ieliktā, pāriņķa vārdiņa, no skaitļa pozitīva spīti, no bailis stīvuma uz drosmīgu rīcību, no izmisuma uz apziņot, no cerība, no nevarības un nolemtības uz apņēmību nemirt. Bet izcīnīt savu zaudējumu. No sakāvis uz uz uzvaru. Tas ietver sevi pavisamīgi dzīves koncepcijas maiņu. Pirms mirkliet, tu biji tas, kurš 38 gadus gulēji, gatavojās, uh, gatavojās gandrīz mirt. Nu, tu kļūsti par cilvēku, kuram savā dzīvē ir uzdevumi, mērķi, kuram ir kaut kas jāsasniedz, kurš sakaus savus ienaidniekus. Nevis tiks viņu apēsts un viņu sakaus.